Labrīt, mīļie skatītāji! Jaunais kazas gads nu ir oficiāli iestājies un strauji uzņem apgriezienus. Tā ka lecam pa vecam, lecam pa jaunam, kā nu kurš apņēmies un kā nu katram izdodas. Bet gan vienā, gan otrā gadījumā aicinām iesākt šodienu ar ķepa uz sirds. Šodien raidījumā skatieties, kā mainīt suņa niķi, klaiņot un nenākt mājās, kad saimnieks sauc. Vai kustība ārsts spēj noteikt dzīvnieka veselības stāvokli tikai paskatoties uz viņa saimnieku? Kā mūziķis Jānis Ozols atklāja, ka viņa kaķi redz garus? Pirms vairākiem mēnešiem ķepa uz sirds viesojās pie 6-gadīgās bīglu meitenes Anselas un viņas saimnieka Kaspara. Mums līdzi ieradies bija arī kinologs un suņa eksperts Leons Markelovs. Anselas saimnieks ekspertam lūdza padomu, kā ierobežot suņu meitenes neremdināmo apetīti un tieksmi pēc klaiņošanas. Tā kā Kaspara ģimenes mājai nav sētas, Ansela bieži devās brīvsolī, ignorējot saimnieka saucienus nakt atpakaļ. Šodien noskaidrosim, kā Kaspars ir ticis galā ar veicamajiem uzdevumiem un vai Ansela ir iemācījusies ēst pareizi un neklaiņot prom no mājām. Viens no eksperta uzdevumiem Kasparam bija izveidot Anselai pastaigu laukumu. Mēs esam pēc Leona rekomendācijas sagatavojuši tādu trosi nostiepu, par kuru tad viņš var krietni vairāk pa pagalmu paskriet, kad viņš ir piesiets pagalmā, lai neskrietu projām no mājām un netiktu tālu prom. Un pa dienu tad mēs uz pāris stundām viņu tā kā ārā viņam pasēdēt, jo labs laiks, tad viņš pasēž pie tā paskraida. Nu, viņš nejūtās tik ļoti ierobežots, kā piesiets. Ļoti veiksmīgi uztaisīts, starp citu, ja, un visi nospriegotāji ir visi. Ja. Nu, sunim ir ideāli tagad. Ja. Ir viegla pavada, kas piesien, kas viņai galīgi nemais. Ja, un paskatieties, kāds viņai attālums viņu var skraidīt. Ja kādam ir personīgā māja un teritorija, tad nu, es ieteiktu visiem šādi te varianti. Ja. Izvedot ārā, jums ir droši. Jūs suns ir pie vietas, ja viņam pietiekoši daudz platības, kur viņš var skraidīt un visu, nu tā ir ideāla lieta. Arī Anselai jaunā pastaigu vieta gluži labi patīk, un arī Kasparam vairs nav bažu, ka bīglu meitene aizklīdīs neceļos. Sunim tas patīk, jā, viņš tagad labprāt pavad laiku ārā, tad viņš var paskriet uz vienu pusi, otru pusi, tā kā papētīt apkārtni. Paklausīties, ko citi suņi saka, es domāju, ka viņi ir apmierināti. Pēc eksperta ieteikuma Anselai tika noteikta arī diēta, brokastīs suņu barība un vakarā dārzeņi, lai ierobežot kucītes milzīgo apetīti. Arī šis norādījums ir ievērots. Pirmais svarīgākais ir daudz kustības, svaigā gaisā garas pastaigas, un otrs, protams, ir teiksim, ēdienu reižu, teiksim, rūpīgi pārdomāšana un izvēle no rīta viņa ēda tad suņu barību un vakarā, tad, ka viņai, protams, gribas ēst otro reizi un viņa ir pieradusi ēst divas reizes, tad mēs mēģinām dot kaut ko veselīgāku, teiksim, kāds dārzeņus, kāpostus, burkānus, kurķis, viņai viss tas garšo. Atbilstoši eksperta ieteikumam mēs arī tiklīdz ir pēsts, mēs paņemam tad barības bļodiņu nost un atstājam tikai ūdens bļodiņu. Ja arī jūsu sunim vai kaķim ir kāda uzvedības problēma, ar kuru netiekat galā, rakstiet mums uz info@ķepausirds.lv. Mēs dosimies palīgā kopā ar Latvijas labākajiem dzīvnieku ekspertiem. Lielā auguma mīļlācis Santana pasaulē palicis viens. Tikai pāris minūtēs izšķīrās viņa liktenis – dzīvot vai tikt eitanizētam, jo īpašniekiem bija kļuvis lieks. Santana dzīvo. Liela, stalta auguma, respektabli izskata, bet raksturā pats mīļuma un labsirdības iemiesojums. Gudrs, kārtīgs, džentelmenisks.
adoptējams kā draugs un kompaņons ļaudīm, kas nebīstas uzņemties atbildību par suni gados. Santanam ir 7 gadi. Kineziologs jeb kustību ārsts Visvaldis Bebrišs dakterē kustības – miesā, garā, domās un emocijās. Kustības ir dakteru špikeris. Tās par cilvēku pasaka visu, ja tikai protās pareizi nolasīt. Lai gan Bebrišs sevi sauc par cilvēku dakteri, viņš uzskata, ka spēj noteikt arī kaķa vai suņa problēmas tikai paskatoties uz viņa saimnieku. Vai tā patiešām ir? Šorīt pārliecināsies Maija un Sabīne kopā ar saviem mīluļiem. Labdien, labdien! Pirmkārt, es uzreiz pateikšu, es neesmu suņu dakteris, es cilvēku dakteris, ja? Labi, sēdieties! Es tā godīgi pateikšu, visa pasaule to zina. Gan jūs, gan te visi pārējie zina, ka suns ir pilnīgi tas pats, kas cilvēks. Tas nozīmē, ka visu, ko jau viņi... Ja jums kaut kur plec sāp, sunīm ar sāp. Ja jums kaut kas ar zarnu traktu nav kārtībā, arī viņam ir nekārtības. Un kas tad kustību ārstam sakāms par Maiju un Morfiju? Es jau zinu, ka šitais ir, piedod, manam cilvēkam, ja, sāp pleciņš viens. Jā. Jā, un sunītim arī ir. Un jums arī viena kāja jūtas. Jā. Un arī sunītim tas pats ir. Jūs saprotat, tā nav burvestība, tā ir zinātne, kas iet kopā ar visu, nu tā komunicējās, viss kopā iet. Vai mēs varam arī par to pārliecināties? Maija, ja? Es jums drīkstu pieskaties, bet te Maijai visi kārtībā, pasies, kā viņai izmainās. Lūpas kustās, vaigi kustās, te aust, viss raustās. Piecelies lūdzu. Nu, tas ir normāli. Lai sunītis ir foršs, paziet. Es Maijai pieskaros te pie celīša, ja? Muskulis. Un te. Redzi, cik, jūs redzat, ko viņa dara? Tā kā zirgs. Nu, zini, nevar viņa būt zirgs. Viņa varbūt tikai ķē... Kā ir zirgs sieviešu vārds? Ķēve. Ķēvīte varbūt, re? Ārsts ar pavisam vienkāršu paņēmienu ir gatavs parādīt, kā uzskatāmā veidā var redzēt saikni ar suni un viņa saimnieku. Tad tas būs pierādījums, ja? Paņemiet šito rociņu tagad, ja? Nu, to tad, ja? Vienkārši. Spiediet uz augšu šito rociņu. Ir viss kārtībā, ja? Spied uz augšu, ja? Tas liecina, ka muskulis ir kārtībā, viss ir forši, ja? Saprotiet, ja? Bet tad es pārbaudīšu, kas notiks, ka jūs tam sunītim pieskarsties pie tā pleciņa, mīļi, pie šitā. Es? Jā, jūs pieskarties, jums tagad ir viena saikne, nu, pie tā pleciņa, ja? Un pasies, kas ar rociņu notiek spied. Es? Spied. Mīkstais. Nu, to sauc par kineziologiju, redziet. Maija nemaz neslēpj, ka ir pārsteigta, jo sāpes ārsta norādītajās vietās patiešām iepriekš ir izjutusi. Izrādās, tas nemaz nav viss, ko Bebrišs viņai šodien pavēstīs. Jūs zināt, ka jūs savu sunīti mīlat? Jā. A jūs ar viņu arī bučojaties un skūpstaties? Ir tā bišķi? Nu, tā starp mums rudājot, vai ne? Nu, tu tā amēlīti visi. Es esmu ļoti objektīvs dakters. Es ļoti objektīvs esmu. Varbūt jūs domāsiet, ka esmu skarps, bet esmu ļoti pareizi un godīgs. Lieta ir tāda, ka sunītim nav roku, nav kāju kā mums. Ja? Viņam dibentiņu, lai noslaucītu, viņam ir mēlīte. Jūs iedomājaties, ka viņš tikko noslaucīja sev nu, dibentiņu. Un pēc kādas pusstundas jūs bučojaties. Lieta ir tāda, ka tur pilns ar mikrobiem ir. Pilns ar visādiem parazītiem. Tie visi iet zarnu traktā. Gan viņam ir, gan jums. Tagad paskatīsimies, ko dakteris teiks par šī rīta otriem viesiem Sabīni un Kalvadosu. Sabīne bišķi tu muguriņa jūtās, un tā var jūtas muguriņa. Paskaties, piecelies lūdzu. Es sunīti pat klāt. Paskaties, es tā viņu paglaudīšu, es viņam atļaupu. Es reku pieskāros, ja, un te. A, jūs jūtat, ka viņš tā kā bišķi noraustās. Tagad skatieties uz Sabīni, ja. Sabīne ir reku tā kā viņas, nu tas vīrietis, ja. Vīrietim muguru taustiņu tagad siet, ja? Šite kā muguriņa jūtās, skatieties uz seju operatoru, parādiet seju viņas, ja? Un paziet, kas ar seju notiek, operator, esi? Jūs jūtat? Un Sabīne atbildi, kas ir? Man patīk, ka viņa, muti, it kā viņa, saprot, ja? Bet viņa ir sāpīga, ja? Te normāli muguriņa, un te jūtīga, esi? Sabīne, ja? Bebrišs uzsver, ka šādos gadījumos ir jāārstē abi. Ja nopietnas veselības problēmas atklātas dzīvniekam, veselību būtu ieteicams pārbaudīt arī saimniekam, jo šī saikne ir apusēja. Šodien kustība ārsts kopā ar mums dosies arī uz dzīvnieku patvērsmi. Paskatīsimies, kas viņam būs sakāms par tās iemītniekiem. Labdien!
šitas kaķis ir ideāli labs. Bet redziet, viņš nobijās no manas rokas, tad viņš ir sists kādreiz. Šitas mīļais kaķis viņu paglaudu, viņš ir foršs vīrs. To var ņemt. Visi kaķi mīļi. Es visus ņemtu, arī tas paskaties ar to smukiņu, re? Un šitā mēs testējam, ja kaķis nebaidās. Vat es pa piemēru pārdīšu, nu tas tās tur mums, ja? Nobijās, nenobijās, ja? Un kaķis ir tas pats ir. Tad viņš jau ir trauma psiholoģiski, viņš kaut kur sists daudzīts ir bijis. Tad to vajadzēs arī zināt tam ņēmējam. Ārsta simpātijas visai ātri iekaro kaķenīti Amanda. Visi no tā kaķīša novēršas, jo aus Amandiņš patīk. Un vienkārši patīk. Sniegbaltās skaistule Amanda patvesmē nonāca ļoti satraumēta. Lai glābtu Amandas dzīvību, nācās viņai amputēt austiņu. Jāteic, ka pārdzīvotais kaķenītei nav mazinājis mīlestību pret cilvēkiem, un viņa būs lielisks mīlulis ikvienā ģimenē. Redziet, ko viņa dara pati pie manis pieglaužas, eh? Bebrišs gan uzsver, ka diemžēl šeit viss redzamais liecina tikai par vienu – sabiedrības slimo morāli. Patversmes ir fantastiski labs darbs, ja? Bet vajag arī cilvēkiem strādāt, kuri paņi, tā malacis! Tas ir tas, ka bebrišs visu laiku slaucījis ielas. Viņš tikai pudeles vāks un vāks, akurkus, smēķus, visas, vai ne? Tas taču ir muļķīgs darbs bebrišs, tas kā caurā maisā kartupļas bebrišs, bet forša sieviete, tu būši nu, godra sieviete, nu? Bebrišs domā, ka mūsdienās daudzi dzīvniekus uzskata par bezmaksas psihoterapijas kursa aizvietotājiem, taču tas ir aplami. Kad kaķīti tikai minūtes 12 paglauda un kaķis ir pamests, ar viņš 24 stundas dienā gaida mīlestību, tāpat kā cilvēks. Kaut vai no SMS uzrakti vai ko, ja? Bet viņš gaida to mīlestību, ar viņš nesaģebiņa. Ja tu esi egoists, tad lūdzu audzini sevi, veido sevi pa normālu cilvēku. Kāpēc? A visi stā, a, paga. Kāpēc egoistam jāgrib sevi pārveidot? Pagaidi. Kāpēc jau ir egoists tu, un ļoti labi jūtas? Tur ir vesela problēma, ko es man tagad runāju, ja? Jā, bet tā diemžēl ir realitāte. Ja tu paņem kaķi, tad lūdzu tavs egoisms, lai savienojas ar viņu kopā. Raidījuma turpinājumā skatieties, kā mūziķis Jānis Ozols atklāja, ka viņa kaķi redz garus. Ķepu video konkurss turpinās arī jaunajā gadā. Filmējam savu mīluļu neparastās izdarības, smieklīgās pozas un gudro runāšanu. Sūti savu video mums uz info@ķepavsirds.lv un iegūsti balvu televizoru. Sūti savu video mums uz info@ķepavsirds.lv un iegūsti balvu televizoru. Piecus gadus vecais takši jauktenītis Rokijs vienkārši tika atstāts dzīvoklī, īpašniekiem aizbraucot uz ārzemēm. Rokijs ir labsirdīgs, kārtīgs, diezgan aktīvs suņu puika. Viņš labi sadzīvo ar citiem suņiem, ir draudzīgs ar cilvēkiem, var adoptēt arī ģimenē ar bērniem, kā arī cilvēki gados. Tipisks taksis šīs šķirnes mīļotājiem. Tā, kas te ir mums? Labrīt, dargie ķepu sirds, nāciet iekšā, mēs reko ar Kārli, jūs jau gaidam.
Kārlis ir gatavs jūs pieņemt. Saki labdien. Un brīnums arī ir paslēpies, tā kā laipni aicināt mūsu mājās. Kādreizējās vokālās grupas Kosmos dalībnieki tagad kora Maska mākslinieciskā vadītāja un kora Pasaulē diriģenta Jāņa Ozola mājās rīti parasti sākas ar kafijas gatavošanu un abu kaķu Brīnuma un Kārļa Ulmaņa brokastīm. Pēc viesierašanās leģendārā prezidenta vārdu brālis par ēšanu ir aizmirsis. Kārļi, nāc. Nāc. Nekas slikts nebūs. Jā, zeķēn. Kaķi Kārli Ulmani, Jānis ar sievu Martu, sastapuši pēc kora koncerta prezidenta Kārļa Ulmaņa dzimtajās mājās Pikšās. Viens tāds mazs, jocīgs kaķītis, trīcoši astīti, tur staigāja, tirinājās apkārt. Un viņš kaut kā staigāja man līdz visu laiku. Viņš tā kaut kā, man liekas, viņš bija atnācis atrast savu saimnieku. Bet, nu, iekāpām jau autobusā ar sieviņu arī un tā it kā neko. Bet tomēr vienā brīdī es teicu, ai, zini, nu, paņemsim to kaķi. Paņēmām autobusā, braucām uz Rīgu, un viņš man sēdēja vienā manā plaukstā. Viņš bija tik maziņš. Es viņam devu vēja kūku, ja? Vecrīgu, un viņš ēda viņu, viņš bija tik pārlaimīgs, viņš bija tik izmiss, nu, īstenībā viņš bija... Nu, viņam mēs aizdām uzreiz pie daktera, kad atbraucām uz Rīgu, un dakteris teica, nu, tur dažas stundi jautājums es tad bijis, lai viņš beigtu eksistēt, ja? Nu, lūk, un tāpēc mēs viņu, tā mums paveicās viņu diezgan labi atrestaurēt. Redz, viņš pilnīgi normāls kaķis tagad ir, un pat smuks kaķis. Un nosaucam pa Kārļu Ulmani. Un Kārļu Ulmaņu dzimtu mājām pa godu, kur mēs viņu arī atradām. Lai ķepa uz sirds skatītāji varētu ieraudzīt arī otru Jāņa kaķi brīnumu, nedrīkst cerēt uz brīnumu, bet jāķeras pie barīgas turzas. Nu, pašreiz es domāju, ka viņš ir aiz klavierēm noteikti savā mīļākajā vietā. Tā, tu iebēr brīnumiņam, ja? Reku lien ārā, reku ir. Lai arī ļoti vēlējies bērnībā, vecāki Jānim nav atļāvuši iegādāties nevienu četrkājainu mīluli. Tādēļ zinājis, ka tad, kad pieaugs, viņam noteikti būs kāds mājdzīvnieks. Brīnumu Jānim ir uzdāvinājuši draugi pirms 10 gadiem konkursa Jaunais Vilnis laikā. Brīnums nav izteikts persietis, bet gan jauktenis. Tieši tāpēc īstenībā mums ir tik grūti ķemmēties. Tieši tāpēc mēs nevaram izķemmēt to savu garo spalvu, jo viņa ķerās. Un tieši tāpēc mēs reizi gadā atbrīvojam brīnumu no tās nastes. Un viņš ir nenormāli priecīgs un pateicīgs. Un, teiksim, kaut kādu pusgadu pēc skūšanas viņš ir laimīgs kaķis. Jānis ar Martu nolēmuši, ka abi bērni dzims mājās. Lai dzemdību laikā dzīvoklī nebūtu tik daudz kaķa spalva, arī pirms tam nākamie vecāki brīnumu atbrīvojuši no kažoka. Lilī, kad piedzīma, tad viņa jau godīgi piedzīma ar brīnumu spalvām uz lūpām. Viņš atgādina Jāna pūdeli. Vienīgais, Kārli, būtu forši, ja tu nenoēstu brīnumu ēdienu tagad, jo savādāk. Marta varbūt tu varētu savādāk. Viņš... Tas ir tāds rīmu tur. Kaķu vidū boss, kā redzams, ir Kārlis. Viņš arī viens no retajiem, kas var piespiest gados cienījamo brīnumu, iznāk no paslēptuvēm, jo aiz gara laika reizēm mēdz viņu patrankāt pa dzīvokli. Kaķi labi jūt enerģijas un pat spēja redzēt garus. Pāris dienas pēc Jāņa sievas Omītes nāves abi runči logā pēkšķi, ko ieraudzījuši. Nāves briesmas, nāves šausmas, baisa, nu, acis vienkārši bija nu, tādas, nu, kad... Nu, ieraudzīt pašu nelabo. Šņāc, sastings, viss pauzes gaisā, nu, pilnīgi liekas, nu, kas nu tāds ir noticis? Nu, mēs tajā brīdī domājam, nu kā, nu vienkārši, nu, abi divi. kaut kas iekodas, ja. Bet nē, nu, pēc tam sapratām, jā, nu, skaidrs, tā tad Omīte bija atnākusi mūs apciemot vienkārši. Un Omīte vēl pie tam, Omīte necieta kaķus, viņai vienkārši, nu, no sirds necieta kaķus. Un tieši bija atnākusi mūs apciemot, kad šitie te divi viņi ieraudzīja šausmās tur sastings. Labrīt, es esmu Jānis Ozols, šis ir Kārlis Ulmanis. Kā tevi sauc? Lille. Toreiz klavierēm ir brīnums, un jūs skatāties raidījumu Ķepa uz sirds. Labrīt.
Šajā namā katru rītu pirmie pie brokastīm tiek Kālītis, Maksis, Alise un Vudijs. Saimnieki pie brokastu galda sēžas vien tad, kad četrotne ir gardi pamielojusies. Īstenībā jau nu iespējams citādāk pārēst, jo viņi vienkārši vēd ārā no mutes, nu es nevaru izturēt. Četrotnes saimnieces Linda un Spodra ir vienas no tām, kuras nespēja paiet garām nevienam nelaimē nonākušajiem. Arī Maksis, Alise un Kālis saviem iepriekšējiem saimniekiem bija kļuvuši lieki. Taču šajā namā viņi ir atraduši to, pēc kā ilgojas ik viens – ģimenes siltums un mīlestība. Šitais ir Vudijam, locītavām. Puse no rīta, puse vakarā. Šitas ir vakarā Maksītim, zīvēļa, priekšādas. Izglābt kādu nenozīmē tikai dot viņam mājas. Tā ir milzīga atbildība par šo radību visa viņa mūža garumā. 15 gadus vecajai Alisei ir veiktas vairākas operācijas. Protezēta gūža, trahejā ievadīts stents. To uzzinot, dažiem šķiet, ka šīs pūles ir pārspīlētas. Bet Spodra uzskata, ka savādāk nevar. Tas ir mūsu ģimenes loceklis. Mēs par viņu rūpējamies. Man negribētos, ka mani bērni vecumdienās man ir ragaviņā aizvedu uz mežu, kad es nevarēšu vairs paiet. Kā kādreiz bija pasakām. Cilvēki bieži atrunājas, ka viņiem ir pārāk mazs dzīvoklis, lai turētu suni. Bet Spodra uzskata, ka īstenībā viņi baidās ziedot savu komfortu. Cilvēkiem ir jādalās ar savām ērtībām, jāpalīdz tiem, kas nevar pats sev palīdzēt. Ja? Viņš jau nav vainīgs, ka viņš piedzim par suni. Un es sakal, neesmu tur kaut ko ļoti nopelnījis, ka es piedzim par cilvēku. Ja? Man jāpalīdz kādam, kas nevar pats, ja es varu. Ja? Un pirmo suni mēs nopirkām spanielu, jo mums ļoti gribējās tieši spanielu. Ja? Bet tad, kad tev, nu, tu it kā esi apmierinājis to savu vēlmu pēc tādu, tieši tādu konkrētu draugu, tad tu noteikti vari palīdzēt kādam, kuram nav mājas. Ja? Un nekāda atšķirība nav. Tie kranči, viņi ir tikpat mīļi. Alise savulaik tika pārvesta no Patvērsmes, kamēr Maksis pats atrada ceļu uz Spodras mājām. Pēdējais šim pulciņam ir pievienojies Kālītis. Ģimene viņu pārveda pēc tam, kad aizsaulē aizgāja viņu mīlulis Ķirbītis. Uzzinot Kālīša stāstu, Spodra nespēja palikt vienaldzīga. Simona viņu bija atradusi kastē iesiet. Aizsietā kastē viņš bija. Viņš bija pilnīgi izbadējies, viņš bija nočurājies kājas, viņam bija plikas bez spalvām. Ja, tur viņš nevarēja pat iztaisnot nostāvēt kājās, kādā badā viņš bija. Viņš nevarēja izliekt muguriņu, jo viņš bija tajā kastē kaut kādā gulējis. Pirmā Spodras tikšanās Patvērsmē ar suņuku joprojām palikusi spilgtā atmiņā. Tiknes viņu ārā klēpī un man dod tā kā, ja. Un tas suns no bailēm vienkārši apkakājās. Ja? Viņš bija tik ļoti tādā stresā, viņš tik ļoti neusticējās svešiem cilvēkiem. Es viņu paņēju mašīnā, un mēs tur siltumā sēžam un runājamies. Un viņš tā kā plastmas sunītis sastīns. Man viņu bija tik šausmīgi žēl, ja, kad es apbraucu mājās, un es tagad ar vīru tur sāku tur tā un šā. Un viņš nu nekā. Lai gan Spodra vairs nemaz necerēja, notika vecgada vakara brīnums. Pēdējā vecā gada dienā mans vīrs bērniem pačukstēja klusiņām, lai viņi aizbrauc uz veikalu. Mamai saka, viņi brauc uz veikalu un aizbrauc uz tukumu un atved to suni. Un pēcpusdienā man atved šo suni. Un es vienkārši traudāju. Tā bija tāda laimē, ka tu saproti, ka te... Nu, ka viņam tagad ir mājas, viņam tagad viss ir kārtībā. Ja? Es biju vienkārši laimīga. Spodra uzskata, ja katrs no mums dotu mājas kaut vienam pasaulē noklīdušajam, tad pasaule kļūtu daudz labāka un bagātāka. Mēs esam vienkārši ļoti laimīgi. Pieņem dzīvnieks mums laimi. Es nezinu, kur es dzirdēju tādu teicienu. Kāds to ir izdomājis, varbūt vienkārši. Bet tā ir tā mazā laimīga. Ja? Tu kādam iedod mājas, viņš tev dod mīlestību, viņš tev sargā, ko viņš tev var dot.
Labi darbi iedvesmo pasaulē saskatīt vairāk gaišās krāsas. Lai mums visiem saulaina un priecīga nākamā nedēļa. Tiekamies jau atkal sestdien ar katru dienu tuvāk pavasarim. Atā! Nākamajā raidījumā skatieties, ko šķēpmetējis Madaras palamēkas suns vislabprātāk dara brīvdienu rītos. Na, vajadzīgs, viņš jūt, ka vīrietis, viņš tika džeki, skatīt. Bet jūs saprotat, Kalvados. Visu ko? Malācis, tur man visi kārtība, es bikses mainu katru dienu. Bet arī labi, a kas tā ir mīlestība, mēs sarunājamies abi.